Ar dzelzceļa stācijas apskati Madonā iesākās Latvijas Republikas satiksmes ministra Tāļa Linkaiša reģionālā vizīte, kuras mērķis noskaidrot katra novada aktuālākos problēmu jautājumus, kā arī iezīmēt attīstības vīziju. Kausar satiksmes ministrs tuvākajā nākotnē tieši dzelzceļam jākļūst par sabiedriskā transporta mugurkolu, nevien Rīgā, bet arī novados. Es apmeklēju Madonas staciju un redzēju, ka tur ir iespējas gan izveidot tā saukto park and ride vietu automašīnām, tātad no apkārtējiem novadiem un pagastiem cilvēkiem ir iespēja atbraukt, atstāt mašīnu, pārsēsties vilcienā un tad daudz ātrāk nokļūt, teiksim, Pļaviņās, Aizkraukā, Ogrē vai Rīgā, un uz to mēs arī tuvākajos gados iesim, lai šādus te pārsēšanās punktus veidotu lielākajās apdzīvotās vietās, lai veidotu ekspreša maršrutus, un cilvēki daudz ātrāk varētu pārvietoties Latvijas teritorijā, izmantojot kvalitatīvus vilcienus. Vizītes turpinājumā sekoja tikšanās ar novada pašvaldības pārstāvjiem, pārunājot aktuālākos novada autoceļu problēmu jautājumus. Madoniešiem ir beicies, jo tas viss, ko viņi vēlas, arī tuvākajos gados notiks. Neskatoties uz ierobežotiem līdzekļiem, kas mums valsts budžetā tiek piešķirti reģionālo ceļu uzturēšanai. Mēs turpināsim remontdarbus gan Gulbenes Pļaviņu ceļā, gan Vecpiebalgas Madonas ceļā, kur faktiski visu P30 mēs pabeigsim kvalitatīvi. Arī virzienā uz Varakļāniem ceļš tiks remontēts, tā kā Madona būs labi savienota ar visiem apkārtējiem attīstības centriem. Laba ziņa no ministra puses arī ļaudoniešiem, kuri jau gadiem cīnās par asfalta segumu no pagasta uz novada centru vismaz pa vienu ceļu. Pēc ministra teiktā, patreiz norit projektēšanas darbi un jau tuvāko gadu laikā ceļš P82 tiks sakārtots. Mēs vienu reģionālā ceļa posmu piesfaltēsim klāt, tā, lai viņi būtu arī savienoti ar Madonu, un faktiski visā Madonas novadā vairs nebūs neviena bijušā pagasta centra, kurš nebūtu savienots ar asfaltu ar Madonu. Ļaudonas ceļa asfaltēšana bija svarīgs jautājums, un paldies Dievam un paldies ministram, mēs saņēmām apsolījumu, ka Ļaudonai asfalts būs no Ļaudonas uz Madonu, līdz ar to 21. 22. Gadā iedzīvotāji varēs mēģināt un braukt jau pa kārtīgu asfaltētu ceļu, un to Linkaiša kungs mums apsolīja, un uz to mēs arī paļaujamies. Taču līdzās tam tika skatīt arī vairāk ir autoceļiem saistīti jautājumus, kuriem madonieši konkrēti atbildi patreiz vēl neguva. Pirmkārt, jau gaiziņa savienojums ar asfaltu, kā valsts nozīmes objektam, tāpat Lubāna ezera, pa ko mēs runājam ar putnu vērošanu, ar lidos attīstību degumniekos un ar savienojumību ar Latgali, tur atbilžu šobrīd nav, pie tā ir jāturpina strādāt, un mēs to, protams, uzsvērām. Tāpat arī vietējie ceļi, kas ir uzturēšana ziņā mums svarīgi. Jā, mums ir ceļa fonds pašvaldībai, bet ar to mēs varam iztīrīt sniegu ziemā, veikt minimālos remontdarbus, bet mēs nevaram attīstīt ceļu tīklu. Par to noteikti ir jārunā, un tie ir nākamie soļi, kas ir pašvaldībai ļoti svarīgi, ir īpaši par cilvēkiem laukos un par viņu mobilitāti. Skolu tīkla reforma, autotransporta pārādājuma, kustības izmaiņas, tas viss iet kontekstā ar ceļa kvalitāti, medicīnas pakalpojumu, sasniedzamība, autoveikali. Lauka ceļa, tas ir numur viens. Līdz tik uz tam pārunāts tika arī akcijas sabiedrības Latvijas pasts darbs. Saprotot, ka tā darbība ir ļoti svarīga īpaši reģionos, kur pasts nodrošina pensiju un citu primāro pakalpojumu sniegšanu. Tā mums ir pieteikami sāpīga problēma, gan ar pasta nodaļu potenciālu slēgšanu, gan ar darba laikiem, kuri tiek samazināti. Mēs akcentējam, ka tas ir nozīmīgi pakalpojumu piemība laukos, un tomēr valstī būtu šis tas jādotē, un arī akcentējam to kā problēmu. Pašvaldība nāk pretī, cik var pasta nodaļām, bet tā tomēr ir valsts funkcija. Ministru solīja par to padomāt un tiešām šo pasta pakalpojumu, cik iespējams saglabāt laukos, neliekot par uzstādījumu pasta nodaļām pelnīt, kas nav iespējams, bet nodrošināt pakalpojumu iedzīvotājiem, kas ir primāri. Vizītes noslēgumā ministrs atzina, ka viņam radies ļoti pozitīvs iespējas par Madonu, viņš saskata tās attīstību un kļuva ieinteresēts nākamo vizīti plānot, lai apskatītu topošo degumnieku lidlauku mazās aviācijas nodrošināšanai. Sandra Zariņa, Kārnis Kumsārs, Vidzemes televīzija.